Meklēšana Oldi mājaslapā ir iespējama vairākos veidos – pēc numuriem, pēc grupas nosaukuma, pēc agregātiem, pēc izmēriem, pēc transporta līdzekļa markas un modeļa. Šie meklēšanas paņēmieni ir saistīti savā starpā, un sākot meklēšanu ar vienu paņēmienu, bieži var turpināt ar citu, ja kādā momentā cits paņēmiens jums liekas ērtāks. Meklēšana pēc numuriem. Tas ir pats vienkāršākais veids atrast preci, zinot detaļas oriģinālo numuru. Mūsu mājaslapā ir iespējama meklēšana pēc dažādiem numuriem. Pēc OJ numura transporta līdzekļa ražotāja, piemēram, Scania, Volvo, Mercedes un citi. Pēc OJM numura ražotāja numuri, piemēram, Knorr, Vapco, Monroe, Baldwin un citi. Pēc piegādātāja numura ražotāja vai pakotāja, piemēram, Febi, Sampa vai Dīzeltehnika. Jebkurā brīdī jūs varat atrast sadaļu meklēšana preces pieejamību, uzklikšķinot uz atbilstošu uzrakstu pašā mājaslapas augšā. Ierakstiet numuru atbilstošajā lauciņā un nospiediet uz klaviatūras taustiņu Enter vai uzklikšķiniet ar peles kreiso taustiņu. Šis meklēšanas variants saprot jebkurus uzrakstītos numurus. Piemēram, manu numurus var ievadīt kā ar punktiem un domu zīmēm, tā arī bez tām. Tāpat var ievadīt nepilnus numurus, bez vairākiem simboliem priekšā vai aizmugurē. Bet tad rezultātā būs redzamas visas preces, kuras satur šī ievadītā numura daļu. Meklēšana pēc precīzi zināma OJ vai OJM numura ir pati uzticamākā. Uzmanību! Ja numurs, kuru meklējat, nav atrasts, tas vēl nenozīmē, ka tādas detaļas mums nav. Ļoti bieži ražotāji pievieno detaļām jaunus numurus, pārējot no modeļa uz modeli, nemainot piegādātājs vai arī citu iemeslu pēc. Īpaši daudz numuru var būt vienai un tai pašai detaļai, kuru ražo daudz ražotāju, piemēram, sajūga detaļas. Mēs automātiski nekopējam svešu datu bāzu numurus, kā to dara daudzi tirgotāji, strādājot ar programmu TextDocs, bet pievienojam numurus ar roku rūpīgi pārbaudot tā atbilstību. Līdz ar to daži numuri, zinām citiem, mūsu datubāzē var nebūt. Tādā gadījumā jums labāk griezties pie mūsu menedžera, kurš izdarīs visu iespējamo, lai atrastu jūs interesējošo detaļu. Vai varat mēģināt meklēt alternatīvos numurus jūsu meklētajai detaļai internetā, un pēc tam no jauna pameklēt jums interesējošo detaļu mūsu mājaslapā, izmantojot alternatīvu numuru. Šajā meklēšanas sadaļā var ātri atrast preci, ja jums ir zināms Oldī artikola numurs. Šim nolūkam nepieciešams pārlikt meklēšanas karodziņu uz Oldī numurs un meklēšanas lauciņā ierakstīt pēdējos 5 ciparus, vai arī mazāk, ja pirmie no šiem cipariem ir nulles, vai arī kopā ar nullēm. Tāpat arī šajā sadaļā ir iespējams meklēt pēc teksta, piemēram, nosaukuma. Šim nolūkam nepieciešams pārlikt meklēšanas karodziņu uz teksts un meklēšanas lauciņā ierakstīt jebkurus vārdus. Tādas meklēšanas rezultātu visticamāk būs daudz. Sistēmā sākumā parādīs preču grupas, kurās sastopams meklētais vārds. Atverot kādu no tām, jūs nokļūsiet atbilstošajā kataloga sadaļā, un tur būs attēlots šīs sadaļas preces. Piemēram, var ierakstīt vārdu krustiņš, un rezultātā jūs ieraudzīsiet 4 grupas – kardānu krustiņi, stūres kardānu krustiņi, pusesu krustiņi un ātrumkārbu krustiņi. Uzmanību! Teksta meklētāji ņemiet vērā, ka tirgotāji, piegādātāji un ražotāji mēdz saukt dažādos nosaukumos vienu un to pašu detaļu. Piemēram, blīvējums. Vārda vietā var tikt lietots vārds blīve, tāpēc nav vērts 100% paļauties uz šo meklētāju. Detaļu meklēšana pēc grupas un nosaukuma. Pats vienkāršākais un tajā pašā laikā laikietilpīgākais veids, ko var lietot, ja cilvēks, kurš meklē detaļu, precīzi zina, ko meklē. Tāpat šīs veids tiek izmantots kā sākums citiem meklēšanas veidiem. Sākumā jāatver sadaļa – detaļu meklēšana. Mājaslapas kreisajā pusē redzams grupu saraksts, pēc kurām ir sadalīts detaļas mūsu katalogā. No šī saraksta nepieciešams izvēlēties interesējošo preci, piemēram, degvielas sistēmas detaļas. Labajā labas pusē atveras nosaukuma saraksts, kas ietilpst šajā grupā – degvielas sistēmas detaļas. Izvēlamies vienu no saraksta, piemēram, degvielas trubiņas tērauda. Tālāk atveras saraksts jau ar konkrētajām degvielas trubiņām, no kurām var izvēlēties sev interesējošo. Parasti detaļas šajā sarakstā ir sagrabētas pēc Oldī numuriem, bet dažreiz, kā šajā gadījumā, sākumā ir redzama akcijas prece. Cena tai ir norādīta uzreiz zem kartiņas. Dažas detaļu kategorijas šajā sarakstā var aizņemt vairākas lapuses. Līdz ar to atrast kaut ko konkrētu būs problemātiski. Tādos gadījumos rekomendējam meklēšanu turpināt ar citu paņēmienu vai griezties pie menedžera. Ir detaļas, kuras ir ērtāk meklēt pēc agregāta tipa, uz kuriem tās tiek uzstādītas,
Konkrētā agregāta marku un modeli vairākumā gadījumu var noteikt pēc plāksnītes, kura tiek uzstādīta uz visiem agregātiem, un vairumā gadījumu uz tās ir sērijas identifikācijas numurs. Sākumā atveram sadaļu katalogs. Tur izvēlamies interesējošo grupu, piemēram, sakabes iekārtas. No saraksta izvēlamies, piemēram, sakabes remkomplekti. Meklēšanas sākumā šajā sarakstā ir 5 lapuses. Mājaslapas kreisajā pusē atrodas sadaļa ar meklēšanas parametriem, kur izņemot transporta līdzekļa marku un modeli, ir arī sadaļa agregāts. Meklējot pēc agregātiem, transporta līdzekļa marka un modelis nav nepieciešams. Tāpēc uzreiz izvēlamies interesējošā agregāta tipu, šajā gadījumā sakabes āķis. Izvēle ir obligāta tāpēc, ka dažas detaļas var atteikties uz vairākiem agregātiem. Tālāk izvēlamies agregāta tipu. Gadījumā ar sakabes āķi tie visi sākumā ir sadalīti pa ražotājiem, bet tā nav vienmēr. Izvēlamies, piemēram, Rockingeri. Pēc kā saraksts labajā pusē samazinās līdz 2 lapusēm, bet kreisajā pusē parādās iespēja izvēlēties sakabes āķus pēc ražotāja Rockingera modeļa. Izvēloties no šī saraksta konkrētu modeli, piemēram, RO 530, labajā pusē atveras saraksts ar visiem remontkomplektiem, kas attiecās uz konkrēto modeli. Tādas meklēšanas paņēmiens nevienmēr sniedz precīzu un vienīgo iespējamo rezultātu. Ja neesat pārliecināti galīgajā izvēlē, precizējiet pie menedžera. Tas ir vienkāršot meklēšanas veids suporta detaļām, disku bremzēm. Mēs speciāli to izdalījām atsevišķā sadaļā. Suporta detaļas ir reti sasaistītas ar transporta līdzekļiem. Pārsvarā tām nav OJ vai OJM numuru. Sākumā atveram sadaļu katalogs. Šeit, labajā lapas pusē, mēs uzreiz redzam norādi uz tāda tipa meklēšanu. Detaļu meklēšana pēc suporta tipa. Veram vaļā šo sadaļu. Sistēma uzrāda visas detaļas grupas, kas attiecas uz suporta detaļām. Ignorējam dažādus piedāvātos meklēšanas veidus kreisajā lapas pusē. Uzreiz izvēlamies interesējošo agregātu, dotajā gadījumā suports. Atveras suportu sadaļa. Izvēlējamies interesējošo tipu, piemēram, KNOR. Atveras KNOR suportu modeļu sadaļa. Šeit var izvēlēties konkrētu modeli, piemēram, SM7. Tagad kļūst redzamas detaļu grupas, kas attiecas uz konkrēto modeli. Visas šīs grupas detaļas arī ir redzamas zem grupas saraksta. Uzklišķinot uz kādu no grupām, mēs nokļūstam atbilstošajā kategoriju sarakstā. Dažus detaļu tipus ir ērtāk meklēt pēc izmēriem. Tā, piemēram, blīvslēgu un amortizatori, ietilpst vairākās preču grupās, un meklēt to, pārskatot visas preču grupas, ir neērti un ilgi. Dotajā momentā mūsu sistēma ļauj meklēt amortizatorus un blīvslēgus speciālā veidā, uzreiz visā katalogā. Sākumā atvēram sadaļu katalogs. Šeit, labajā lapas pusē, ir redzama norāde uz visiem iespējamiem meklēšanas veidiem. Izvēlamies blīvslēgu meklēšanu pēc izmēriem un amortizatoru meklēšanu pēc izmēriem. Blīvslēgu meklēšana. Kreisajā lapas pusē sistēma piedāvā izmēru variantus. Šajā gadījumā tie ir ārējie un iekšēji blīvslēga diametri. Atbilstoši lauciņā var ierakstīt vienu no zināmajiem izmēriem vai vairākus un uzklikšķināt uz zaļās podziņas meklēt. Piemēram, zinot, ka meklējumā blīvslēga iekšējiem diametram jābūt lielākam par 110 mm, var norādīt tikai šo ciparu atbilstošajā laukā, un sistēma atradīs visus blīvslēgus, kam iekšējais diametrs ir lielāks nekā 110 mm. Vai zinot, ka iekšējais diametrs ir tieši 110 mm, var norādīt intervālu no 110 līdz 110 mm. Tad sistēma atradīs visus blīvslēgus, kam iekšējais diametrs ir tieši 110 mm. Pievērsiet uzmanību tam, ka pat ja blīvslēgiem ir vienādi izmēri, tie var tikt pielietot dažādos agregātos un var atšķirties funkcionāli, piemēram, ātrumkārbu blīvslēgu un riteņa rumbu blīvslēgu, konstruktīvi, piemēram, paredzēts griešanās virziens, temperatūras virziens un citi parametri. Ja neesat pārliecināti par rezultātu, griezieties pie menedžera. Amortizatoru meklēšana. Meklējot amortizatorus pēc izmēriem, pievērsiet uzmanību, ka amortizatoriem, kas tiek uzstādīti transporta līdzekļiem ar pneumatisko piekari un lāgu piekari, ir dažāda iekšējā konstrukcija. Amortizatoru lāgu piekarei ir vienkāršāki, līdz ar to lētāki, bet pneumatiskajai piekarei sarežģītāki, līdz ar to dārgāki, kaut arī ārējie izmēri ir vienādi. Ja neesat pārliecināti par rezultātu, griezieties pie menedžera. Visefektīvāk meklēt detaļas pēc transporta līdzekļa markas un modeļa ir tad, kad tiek meklētas kabīnes detaļas, iekšējās daļas, paneļa daļas, podziņas, virsbūves daļas un citi elementi, optika, lukturi un spoguļi, radiatori. Sākumā atveram sadaļu detaļu meklēšanu. Tur izvēlamies interesējošo grupu,
piemēram, auto, optika un spūdzes. No nosaukuma saraksta izvēlamies, piemēram, lukturis aizmugurējais. Kreisajā lapas pusē atrodas sadaļa meklēšanas parametriem, šajā gadījumā ar markas un modeļu izvēles iespējām. Sākumā izvēlamies transporta līdzekļa marku, pēc tam modeli. Uzmanība! Izvēles meņu ir dinamisks. Tas nozīmē, ka pēc viena punkta izvēles pārējie var pazust kā neatbilstoši konkrētās korekcijas kritērijiem. Uzreiz pēc šo parametru izvēles sistēma automātiski labajā lapas pusē atstās tikai tās kartiņas, kuras atbildīs jūsu izvēles kritērijiem. Meklēšana pēc markas un modeļa reti sniedz 100% precīzu rezultātu. Ja neesat pārliecināti par rezultātu, griezieties pie menedžera. Ja esat ielogojušies mājaslapā, nepieciešamā prece ir atrasta un tā ir pieejama noliktavā pietiekamā daudzumā, jūs to varat viegli iegādāties. Šim nolūkam vajag izpildīt dažus vienkāršus soļus. Uzrakstīt nepieciešamo skaitu atbilstošajā vēlamā ražotāja lauciņā un uzklišķināt uz groza. Iepriekš pasūtītās preces daudzumu var redzēt sadaļā pa kreisi, kā arī lauciņā grozs kreisajā lapas pusē. Atverot grozu, uzklišķinot uz sarakstu ar skaitu un cenu, kā arī grozu var atvērt, izmantojot norādi mājaslapas labajā augšējā stūrī. Pārliecināties par pasūtījumu pareizumu, īpaši pievēršot uzmanību cenām. Atstāt komentāru, ja tas ir nepieciešams. Piemēram, var norādīt piegādes veidu un laiku vai jūsu kurjera telefona numuru. Uzklikšķināt uz uzraksta pasūtīt. Ja ir vēlēšanās, var iegādāties vairākus nepieciešamos preču veidus. Nepieciešams katru pēc kārtas pievienot grozam. Grozu saturu var apskatīties visā meklēšanas procesa laikā. Tukšu grozu apskatīties nevar. Pēc pogas pasūtīt, nospiešanas, pasūtījums nonāk pie jūsu menedžera, kurš to nosūta uz komplektēšanu un izsūtījums pavadzīmi. Jautājumu vai neskaidrības gadījumā menedžeris noteikti sazināsies ar jums.